Sveicināts, skatītāji, šis ir raidījums Nākotnes medicīna. Studijā Māris Reivalds, un šodien runāsim par estētisko zobārstniecību Holivudas smaidām. Tāpēc arī tiekamies ar zobārstiem. Sveicināt, dāmas! Sveicināti! Jā, tad pirmā ir doktora Natālija Andrijanova, kas strādā Veselības centrā 4 un ir daudz ārzemēs, Amerikā, Vācijā stažējusies dažādās zobārstniecības nozarēs, bet vairāk saistītas ar zobu skaistumu. Un otra ir Žanna Ņikītina. Žāna strādā diplomatiskā servisa aģentūras medicīnas centrā, arī par zobārstu. Tā kā šīs dienas mūsu varonis galvenais lūk ir šis, man prieks, ka arī mums ir vēl viens kolēģis ieradies, ja, kas jau tie parasti ir, un arī piedalīsies raidījumā. Dāmas, gribēju iesākt tomēr ar dažiem tādiem vispārīgiem jautājumiem. Balti zobi, žilbinošs smaids, tas ir tas, ko mēs gribam pilnīgi visi. Bet ir kaut kāds iemesls, kāpēc mūsu platuma grādos, piemēram, Latvijā un citās Baltijas valstīs, mums tie zobi nemēdz būt tik balti kā visādiem amerikāņiem, kanādiešiem, skandināviem arī. Kāds ir iemesls, Natālija? Iemesls ir tāds, ka mūsu ūdens sastāvā nepietiek fluorīdu. Tā, mums ir nepareizs ūdens. Ļoti svarīgs skaistam zobam. Labi, bet ko tad dar tu tie amerikāņi, tur skandināvi? Tad kā viņi dabū to floru? Viņi liek to floru ūdenī. Bleša kaut kādā veidā, vai arī viņiem ir ūdenī? Ūdeni, jā. Tad dzeramam ūdenim pievieno? Dzeramam ūdenim, jā. Ok. Žanna, varbūt ir kaut kādi vēl citi iemesli? Varbūt mums ir vispār slikts ūdens sastāvs, dzelzs pa daudz, pat tāpēc dzelteni zobi? Nu, dzelzs daudz, jā. Flora mums ir ļoti maz, bet arī, protams, ko ēd arī, tas ietekmē. Aha, pa daudz kafiju dzeram? Pa daudz kafiju dzeram, bet pieņemsim tur tajās austrumu zemēs, tur vairāk arī rīsu. Es pat rīsus ēdu daudz, viņiem pašiem no sevis ir balti zobi. Tas ir ģenētiski jau, tas nāk līdzi. Nu. Arī kaut kāda ģenētika. Nu, skaidrs, labi, tad līdz ar to tā tēma ir ļoti svarīga pie mums. Es gribētu mazliet, lai tā tēma būtu tāda labāk ilustrēta, noskatīsimies vienu mazo video no dažām kārtīgām Holivudas filmām. Lūdzu, noskatīsimies un paskatīsimies, ko mēs redzam. Tā, nu šī ir filma ar George Clooney. Nu, Clooney's ir ļoti norūpējies. Ļoti viņš gatavojas randiņam. Tas ir svarīgi viņam noteikti. Tas ir svarīgi. Un jāskalo arī. Nu, te ir vēl viens nepārāk veiksmīgs zobārsts. Jums kādreiz arī šitā droši vien gadās, kad viss nav tik vienkārši. Un te ir neveiksmīgs randiņš. What are you working on now? You have a little... Oh! I just got these. I guess they're going to take some getting used to. Oh my God. Jā, tās ir Holivudas filmas, amerikāņu padarīšana, bet tad vēlreiz neiedomājamā cietsirdība ar George Clooneyu un visi 9 ģārdi ar Matthew Perryju un Seks un Lielpilsētu, protams, Miranda, kurai kaut kas bija ieķēries breketēs, izskatās. Svarīgi, vai ne? Man kādreiz bija tikšanās ar vienu jūsu kolēģi, zobārstu, un es arī interesējos, kā var tikt pie gaišākiem zobiem, un es tur ņēmos ar tām zoba pastām diezgan daudz. Viņi teica, Māri, beidz tur ņemties, aizēja vasarā kārtīgi nosāļojies, un tev vienkārši tavu zobu izskatīsies gaišāk. Ir arī, protams, arī tāda pieeja. Bet kā tur īsti ir ar tām zobpastām? Ja ejam veikalā, es redzu, ka tur cenu diapazonā no 3 līdz kaut kādiem tur 30 eiro ir. Kas tik tur viss nav? Holivudas smaidi, Beverly Hillsas, tur saulēkts un tā tālāk. Ir arī kaut kādas zobpastas, kas ir pilnīgi melnas, ar ogli un tā tālāk. Vai ar zobpastām, Žanna, mēs kaut kādā veidā varam to jautājumu risināt? Es domāju, ka nē.
Jo tas iedarbības laiks, kad zobpasta ir mutē, ļoti īss. Nu, kā mums iesaka, 3 minūtes tīrīt. Jā, nu, varbūt arī kāds tīra, bet parasti mazāk tos zobus pucē. Bet būtu jātīra cik minūtes? Nu, 3. 3 minūtes jādarbojās ar šo ierīci. Tāda ir pamācība, jā. Mēs ņemam un 3 minūtes. Pirstējam, jā, bet ilgi arī darīt iekšpuses. Lēnā garā nesteidzoties, jā. Jā, arī pat 3 minūtes. Bet ir novērot rezultāti. Varbūt tomēr tas dārgās zobpastas varbūt kaut ko palīdz. Kā tu tur īsti ir? Nu, ir dažādas zobpastas. Ir dažādas, kas ir drusciņi dod drusciņi to baltu. Esat redzējuši, ir to tomēr. Ir. Tā nav bezcerīgi vienkārši veikt tās 3 minūtes izturēt un vai kārtīgi pareizo birsti droši vien un pareizā veidā to darīt. Ok, Natālija, jūsu novērojumi? Es domāju, ka ar zobu pastām mēs varam tikai noņemt aplikumu, mutes mikstu aplikumu, bet mainīt krāsu ar zobu pastām mēs nevaram nomainīt krāsu. Labi. Apstīsimies vēl vienu attēlu. Mēs esam sagatavojuši vienu brīnišķīgu attēlu no nepārāk senas pagātnes. Nu, ko jūs sakat, dāmas, par šo? Tur vairs balinošai zobpastai nav Tur nozīmes nevajag noteikti. nekādas pastas. Jā, bet tā bija realitāte. Es domāju, kaut kur vēl Krievijas plašumos pilnīgi noteikti kāds ļoti lepni staigā ar šādu veidu, teiksim, zobiem, kas tie tādi kā... Nu, kādreiz tādi zobi bija mode. Bija tāda mode, ne? Tas taču Tas bija arī bagāts. status radītājs. Arī Rumānijā, teiksim, tur čigānu baroni staigā ar zelta zobiem, joprojām tas ir, ne? Jā. Skumīgi, protams. Nākās kaut ko darīt darīt šajā laikā? Ir kāds, kas pieprasa arī zelta zobus? Bleķus neprasa vairs Neprasa neviens. Bet ir kāds, kas ir lūdzu, lai ieliek zelta zobus? Ir. Man bija gadījums, kad lika noņemt baltos kroņus visus un uzlikt bleķus. Bet tas bija cilvēks ar stilu. Viņš bija viss notetavējies un viņam vajadzēja pelēkus zobus. Viņam ļoti stilīgi izskatīja. Laikā viņš bija baigts. Bet viņam ilgi bija jāpierunā mani, bet izdevās. Nu labi, bet ja mēs atgriežamies pie mūsu cēlā mēķa, iegūt žilbinošo smaidu, baltas zobus, bez dažādām zobpastām, kas varbūt nav pārmērīgi efektīvas, bet kaut kādu zināmu rezultātu dod. Kā ir ar šīm te balināšanām, Natālija? Ir kaut kādas balināšanas, ko var veikt gan mājās, gan arī, saprot, kabinetos? Un arī skaistums salonos, izstādēs mēs redzam, lidostās. Kā ir ar to? Mēs varam piedāvāt 2 veidus balināšanu. Mājas balināšanu un balināšanu zobārstniecības kabinetā. Tad mājās mēs varam... Balināšana mājās mēs taisam ar individuāla kapem. Tā viņi izskatās. Es gribu balināt, es eju pie jums, jūs taisat kapes? Jā, nē, es noņemu nospiedumus, aizsūtīju uz zobotehnisko laboratoriju, un zobotehniskā laboratorija izgatavos kapītes. Individuāli tieši jums. Tad tā individuāla kapītes un gēlu mēs atdodam pacientam uz māju. Un, protams, ka pirms tam mēs apmācam pacientu, kā pareizi taisīt balināšanu. Bet kas viņiem draud? Visu naktī jāguļ ar tām kapēm? Nē, tikai 2 stundas katru dienu, 5 dienas pēc kārtas. 5 dienas pēc kārtas. Tas nav kaitīgi, nenoēdīs? Nav kaitīgi, un to laika, kad jūs taisīt balināšanu, nedrīkst ēst krāsojošos produktus. Piemēram, tam bietes, burkanus, sarkanpīparus. Un nedrīkst dzert melnu kafiju, melnu tēju. Sarkanu vīnu nedrīkst dzert. Izpaliek tādi prieki. Jā, bet esmu arī redzējis, ka arī it kā gatavs tāds universālās kapītes. Tas, laikam, nav tik... Tas nav tik labi, kā kapas iztaisīties individuāli tieši katram pacientam. Labi, bet kas notiek ar to balināšanu? Mēs redzam, ka tur tāda lampa tiek izmantot, un tas notiek... Tādu balināšanu mēs taisam zobārstniecības kabinete, taisa zobārsts, zobu asistents vai higienists. Un ar to lampu mēs pātrinājam balināšanas procesu. Gels mēs tiek uzklāts uz zoba virsmam, un ar lampu mēs pātrinājam to gēlu darbību. Aha. Un pa vienu reizi jūs varat... Nekā šī mājas balināšana, kā jūs domājat? Nu, man liekas, ka mājas balināšana ir labāk, tāpēc, ka viss process iet pakāpeniski, un pacients var redzēt efektu. Jā, nav tik agresīvi tieši tā. Jā, bet tomēr, vai ir kaut kādi riski tomēr? Sanāk, ziniet, kā balināja ar... Es no sevis gribu pabrīdināt
Zoba demineralizācija vai kaut kas tāds? Nē, nu tā. Jā, pareizi. Es gribu pabrīnāt, ka lūdzu, mīļi klienti, mīļi pacienti, netaisiet balināšanu tirzniecības centras vai kosmetoloģiskas kabinetas. Tāpēc, ka ir komplikācijas pēc tādas procedūras. Ir smaganas, apdegumi, gļotadas čūlas. Es redzu, tādas pacientas bija pie manis. Jābūt uzmanīgiem. Jā, ļoti uzmanīgi. Labāk ejiet pie saviem zobārstiem. Labi, bet tad... Es vēl par to balināšanu gribētu piebilst. Ir tādas skapītes, ir arī gatavās skapes, kur cilvēks iekožās, un ir arī plāksnīte. Plāksnītes tā kā pleikoplasts uzlīmējams. Tas arī ir izcinājums patiesībā. Es izmēģināju visus variantus, lai zinātu, ko ieteikt. Ļoti pareizā ārstam jāizmēģina sev, protams. Tāpēc es izmēģināju visus variantus, nu man pašai patika tās uzlīmējamās plāksnītes, vai ne? Tad tā kā maz vietas aizņem. Bet tagad arī piedāvā lāzeru balināšanu, ir tāda lieta? Ir tāda vieta, ka ir lāzers, tāpat kā lampa, viņa tikai pātrinātu balināšanas procesu. Tas ir vienkārši viens no variantiem. Viens no variantiem, no lampas variantām. Lāzers vai lampu mēs izmantojam zobarstniecības kabinete, kad taisam balināšanu. Labi, dosimies pie radikālākām metodēm. Un tad esmu dzirdējis, ka šo jautājumu var izsnāt arī savādāk. Tad ir speciāls tādas uzliks tādas plāksnītes, kuras liek, kur ir dažādi nosaukumi. Doktor, varbūt īsi izstāstiet, kas ir ar šīm te plāksnītēm? Nu, ir keramiskas plāksnītes, viņi sauc venīri. Ļoti skaisti, ļoti izturīgi. Un zobu nevajag vīlēt no visas puses. Zobu mēs vīlam tikai no vienas no ārpuses. Ar tiem plāksnītiem varam mainīt krāsu, zobu formu, šķirbas, regulēt šķirbas starp zobiem. Un viņi ir ļoti skaisti tiešām. Venīri. Un ir vēl arī citi veidi, bet varbūt izdarīsim tā. Noskarīsimies mazu video, kā tas viss notiek, un tad es uzdošu vēl dažus āķīgos jautājumus. Esmu pierakstījis vēl te visādas interesantas nosaukumus. Skatāmies video. Tātad šeit ir mūsu veselības centrs 4 doktori, un tātad tūlīt mums būs zobarstniecības kabinets. Jūs redzat modernas tehnoloģijas. Tā šī ir tā balināšana? Šī ir balināšana lampa, kas pātrina balināšanas procesu. Labi. Te ir mūsu jaunais rentgens ar fosforplātītēm. Zobi jāsot kārtībā, tas nozīmē, ja? Jā, protams. Pirms balināšanas vajag izarstīt zobiņus un pārbaudīt visas zobiņus, kas nav dzīves. Ar šo aparātu mēs... Tā platīte iet uzreiz uz datora ekrāna. Jūs redzat jaunas paudzes anestezijas aparāts. Ne ar adatu. Bet ar to aparātu mēs varam anestezēt tikai vienu zobu. Audi apkārt zobus nebūs anestezēti. Šeit ir plāksnītes pielaikošana. Ar to procedūru mēs varam pārbaudīt, kā plāksnīte pieguļ pie zoba struktūram, pārbaudīt formu, krāsu plāksnītes. Izskatās vienkārši. Tas ir tikai... Izskatās. Tas ir viens no sarežģītākajiem darbiem. Pacients vēl nezina rezultātu, bet izskatās... Mēs pacientam varam iedot spoguli, un pacients var pārbaudīt savu smaidu. Mums noslīpē bišķi, es skatos. Jā, mēs drusciņi noslīpējam zobu no virsmas, no ārpus virsmas. Apstrādājam ar speciāliem šķidrumiem, uzliekam cementu un pielemējam pie zobiņas virsmam. Jūs redzat jaunu smaidu. Un arī zobu forma tika piekoriģēta. Un te ir reāli gadījumi, es saprotu. Jā. Tad tas ir reāls iznākums. Tās nav kaut kādas fotošopētas bildes. Tas ir luminīri. Nu jā. Krāsa izmainīsies arī forma mazliet. Ļoti patīkams iznākums.
Visu, ko mēs varam darīt ar venīri. Jā, tas ir ar šīm te plāksnītēm. Jā. Bet doktor, ir vēl tāda bija venīri un ir lumenīri. Kas ir lumenīri tādi, lūdzu? Lumenīri ir vēl plānākie plāksnītes, bet nosaukums lumenīri, viņi ir izgatavoti tikai Amerikā. Tas ir amerikāņu preģis. Amerikā, jā, un lumenīri izgatavot no speciālas keramikas nosaukums ir cerineit. Tā ir patentēta keramika, bet mēs varam pasūtīt, ja pacients varam gan to, šie lumenīri viņi ir plānāki, ļoti izturīgi, un mēs taisam viņus bez zoba slīpēšanas. Aha. Cik ilgi tas vispār darbojās, cik ilgi turās šī metode? Kad sāk plāksnītes krist no zobiem? No lumenīri turās 20 gadus. 20 gadus? 20 gadus. Ja negrauž riekstus, dabiski, ja, tad ir kaut kas jādara. Kas jādara, ja nedabū pa zobiem. Jā, ikviens ir pareizi dabūt. Ja nebūs nekādas traumas, tad viņam jāstāv 20 gadus. Ok, izklausās labi. Labi, Žanna, jūsu iznāciens. Jā. Kas ir vēl radikālāka metode un kas ir tas, ko mēs vēl varam darīt lietas labā? Nu, vēl nākamais variants, protams, doktori izstāstīja par venīriem, laminīriem. Jā. Protams, nākamais radikālāks variants ir kroņi. Tad mēs slīpējam visu zobu no visām pusēm. Ja venīriem tikai no redzamās daļas, ja mēs noslīpējam, tad, Nu jā, jo to plāksni uzliek no priekšpuses un aizmugurē paliek tāda, kāda viņi ir. Reāli neskarta paliek. Tad darīsim tā, lai vieglāk skatīsimies video, jūs komentēsiet un tad jau mēs parunāsim par to. Lūdzu, skatāmies. Tā ir Diplomātiskās sievietes aģentūras medicīnas centra, skaista ēka. Mūsu centrs, jā. Mums ir skaistas jaunas telpas. Tad kas šeit notiek, lūdzu? Tā tad mums ir pacients, reku priekšžobas. Viņai jau bija kroņi uzlikti, bet cilvēks neveiksmīgi salauza atcita stūri, jā, ēdot vai kaut ko uzsitot, tāpēc nācās pārtaisīt. Protams, vienu kroni vienmēr ir ļoti grūti uztaisīt, jo ir maksimāli jāpiedzien pie blakus zobiem, un viņš nedrīkst atšķirties. Tāpēc bieži vien vienu zobu kroņu taisīšanai aizņem vairāk laika, pieņemsim, kā 4 zobu, blakus zobu gatavošanai, ja, jo tīri dēļ krāsas. Nu, lūk, un tur mēs tā kā, mums bija tāds šeit gadījums, ka mums kaut kas nederēja, tad es ņemu vēlreiz nospiedumu, jo, lai laboratorijai parādītu, kur ir defekts, kāpēc, lai viņi salīdzina. Nu, tad ņemam nospiedumu un sūtam uz laboratoriju. Nākamā reizē, kad viņi atnāca, viss bija ideāli. Mēs to parādīt vairs nevarējām. Protams, ka cilvēkam ir noslīpēts zobs, tā kā šī gadījumā, redz, tie parādīts. Starposmā cilvēks nesā pagaidu kroņus. Mēs gatavojam no plastmasas. Nav neviens brīdis, kad cilvēks iziet no klīnikas bez zoba, ja? Tad šī gadījumā, ja? Mēs pielaikojam, tur mēs kroni laikojam. Šeit es fotografēju, redz, laboratorijai reizēm mēs nevaram krāsu norādīt. Reizēm mēs pasakam pa tumšu, pa gaišu, un tad viņiem ir apjukums. Nu, ko tad īsti grib tā dakteri, ja? Tad mums ir tāds aparāts, ja, kur es ielieku savu telefonu iekšā, un tad es nododu to toni laboratorijai, lai viņi var salīdzināt ar blakus zobiem. Te ir parādīti tie gadījumi, kad ir jāliek kronis. Nu, ir zobs nolausts, vai pēc endodonties, ka ļoti maz zoba audu ir atlicis, ja? Vai arī kaut kāda ļoti nobojāta zobs, jo tā kā vairāki pauguri jau ir zaudēti no zoba, ja? Tad ir jāliek kronis, ja? Lai viņš nepārlūstu turpmāk, nākotnē, lai saglabātu viņu maksimāli ilgi mutē. Jā, šeit mēs redzam, kā cementu liek iekšā, jo cements ir viena no būtiskākajām daļām, kas ir tieši pie protezēšanas, jo cements nedrīkst būt siekalā šķīstošs, jā, viņam būtu jābūt biosaderīgam. Nu, tur jā. Nu, izskatās skaisti. Jā. Protams, uzmetot acī. Reku tas aparātiņš, jā, ar kuru es ielieku iekšā telefonu, jā. Reiz mums tur ieslēdzās, un tad, redz, viņam ir dienas gaisma. Jā, un tad mēs varam kaut kur, lai es parādu. Redz, es varu šitā te nofotografēšu to zobu un aizsūtu uz laboratoriju, ja? Jo ir svarīga tieši dienas gaisma, ja? Un es to bildi aizsūtu uz laboratoriju. Un tā mēs rodam risinājumu, lai pacientam nav jābrauc uz laboratoriju, jo tas aizņem, protams, laiku viss. Un tas nav vērti. Un tas nav vērti. Jā, bet tad vēlreiz svarīgi tajā posmā, kamēr to zobu labo, jūs varat uzlikt tā kā pagaidu. Jā.
zobu, ja, kas faktiski... Tas arī mulsina cilvēkus parasti, kad viņi atnāk, ja, kā tad es iešu bez zobiem? Nē. Mēs noslīpējam un mēs tā kā... Reizē mēs ņemam modeli pēc viņa paša zobiem, vai mēs tur uz vietas izmodelējam un ņemam nospiedumu un pēc viņa modeli. Vai arī mēs sūtam uz laboratoriju, laboratorija izvasko skaistus zobus, mēs pēc tā ņemam pagaidu nospiedumu, to nospiedumu priekš pagaidu kroņiem, un tad, kad mēs uztaisam, jau cilvēks jau pierod pie jaunā veidola jau pamazām, jā. Jā, es saprotu, ka ļoti svarīgi lieta ir tā laboratorija. Tad šos kroņus un arī, zināmā mērā, arī šīs te plāksnītes izgatavo speciālās laboratorijās, ja? Aha, tad jūsu darbs ir vairāk piemērīt, pielāgot, arī dabiski salabot visu pirms tam. Ja? Un tad laboratorija izgatavo, un tad jūs atkal to... Jā, jo mūsu uzdevums ir kārtīgi, pareizi noslīpēt, ļoti paņemt precīzu nospiedumu, un tad laboratorija var arī uztaisīt precīzu kroni, ja? Gadās kaut kādas, Jā, bet kādi materiāli tiek izmantoti? Mēs esam dzirdējuši keramika, metāla keramika, cirkonijas. Kas ir tieši par šiem materiāliem sakāms? Kroņiem? Jā. Viens no estētiskākajiem, protams, pieņemsim priekšzobu rajonā, ir tīrais porcelāns. Mūsu gadījumā tas ir emaks, jā. Viņš ir caurspīdīgs, viņš dod to caurspīdīgumu krāsu, tā kā tas zobs, jā. Viņš lauž starus tā kā, zoba emalja, jā, aptuveni. Tāpēc viņi tā kā, tādi visestētiskākie, bet viņam atkal ir mīnusi, ka viņi ir trauslāki, pieņemsim, nekā cirkonijas. Ja cilvēks ir bruksists, kas nozīmē, ka cilvēki, kas grauž zobus pa nakti, ja, ļoti, tad viņiem ar tiem porcelāniem, protams, jāliek naktskapis, ja, bet ja viņš lauž... Naktskapis ir izcinājums tiem bruksistiem, ja? Jā. Praktiski, jebkurā gadījumā es uzskatu, ka visi cilvēki kaut kādā pakāpē grauž zobus pa nakti, ja. Vieni vairāk, vieni mazāk, bet graužam mēs visi. Kāds vairāk sānu zobus, kāds priekšzobus, jā. Tur ir visādas. Tā kā, bet ir dažādi materiāli kombinācijas. Ir tomēr atšķirība, ka priekšzobiem lieto viens materiāls un, teiksim, šiem te... Sānos vairāk ir izvēle, protams, priekšzobiem. Ja tur saka, ka cilvēks nevar atļauties, tad mēs kaut kādu risinājumu meklējam, bet es saku, es nepiekritīšu metāla keramikai, sevišķi, ka cilvēks ir smaganu smaids. Tas nozīmē, ka smaida tik plaši, ka zobs ir visā, garumā redzams. Tad ir ļoti būtiski, ja tā estētiska. Jo par metāla keramiku šādos gadījumos nevar runāt, jo es kā reizēm cilvēkiem jautāju, jūs esat redzējis, ka pie pakāpes, pie smaganas tāda pelēka maliņa, jā, man nepatīk. Es saku, redziet, tad ir jāliek. Jā. Natālija, ir bijuši kaut kādi gadījumi, ko mēģina pie zobiem piestiprināt, tur briljantus iestrādāt, par zelta zobiem jau parunājām. Ir kaut kas tāds arī? Jā, daži cilvēki prasa maziņas briljantus ielikt zoba iekšā, bet ja jūs gribat tieši briljantu, tad vajag noslēpēt maziņu bedrīti. Skaidrs, jā, tur bišķi jāgatavojās. Bet ir tādi, kas grib haizivs zobus vai kaut kā tāda nav bieži, ne? Kaķu zobus. Man nebija tādas cilvēkus, tādas pacientas. Paldies Dievam. Jā, arī atnāk, tad mēs teiktu, visu labu. Visu labu, jā. Labi, jūs tāds lietas nedariet, jā? Nē, tas nav mūsu. Okay. Un vēl ļoti īsi, ko mēs varam teikt par šīm te laboratorijām un par materiālu pieejamību? Vai Latvijā ir pieejami visi pasaulē labākie risinājumi šobrīd? Jā, protams. Praktiski Latvijā viss ir pieejams. Jā. Tātad gan metožu ziņā, gan arī šo laboratorijas darbu ziņā mēs varam. Mēs varam izmantot visas pasaules metodes un mēs izmantojam jau. Un paņemsim nākotni. Mēs esam vieni no labākajiem. Tā ir, jā. Un beigās dzirdēju, ka zobus arī var īstenībā noklāt ar šiem te kompozītu materiāliem. Ir tāda metode, ja? Līdzīgi kā tas plombas materiāls, ar to arī var noklāt zobu. Ja? Jā, protams, ka varam piedāvāt pacientam bišķi noslīpēt. Es apmēram zinu, doktori. Es vairs neļaušu runāt, jo mums laikam būs jābeidz raidījums. Dāmas, mēs tad varam daudz ko. Paldies jums par dalību raidījumā. Skatītāji, jā, šis bija stāsts par Holivudas smaidu un par iespējām šajā sakarā. Latvijā ir lieliskas laboratorijas, kurās var izgatavot pašas modernākās kroņus un izmantot pašas modernākās plāksnītes. Mūsu zobārsti ir prasmīgi, mums ir visas tehnoloģijas pieejamas. Holivudas smaids ir realitāte. Lai veicās un smaidīsim ikdienā. Gaida, nāciet pie mums.